Liepājas metalurga vārds no ikdienas ziņu virsrakstiem jau kādu laiku tikpat kā izzudis. Vienam maksātnespējas procesam sekoja neveiksmīga investora piesaiste un otrs maksātnespējas process. Šo mirkli visa Latvija gaidīteju divus gadus. Darba atsākus metalurga, tagad jau KVV Liepājas metalurgs Velmētava. 2016. Gadā valsts prasījumi pret KVV Liepājas metalurgs bija 66 miljoni eiro. Šo gadu laikā investoru visam kompleksam tā arī neizdevās atrast. Neviens nebija gatavs atsākt ražošanu. Savukārt Liepājas domē un speciālajā ekonomiskajā zonā, kuras teritorijā atrodas rūpnīca, 2018. Gadā tapa jauni attīstības plāni par industriālā parka izveidi, kuros metalurģijai vietas vairs īsti nebija, lai arī formāli plāni to neaizliedza. Pa šo laiku mēs esam izstrādājuši lokālu plānojumu, esam izstrādājuši biznesa plānu šai teritorijai, izveidot šeit zaļu mūsdienīgu industriālo parku. SEZ pārvaldnieks, lai pierādītu nospraustu mērķu pamatotību un parādītu modernu metālu apstrādes procesu, aicina de facto apmeklēt rūpnīcu, kas mājvietu radusi vienā no vecajiem metalurga korpusiem. Šeit top konvejeri loģistikas nozarēm. Kamēr Liepāja kala savus plānus, valstī bija savējie. Tā kā visam metalurga kompleksam pircēju nebija, mantu sāka pārdot pa daļām. Un pērn pavasarī investoram no Turcijas pārdeva elektrotērauda kausēšanas kompleksa kustamo mantu, tostarp krāsni, par kuras iegādi savulaik valsts sniedza galvojumu un arī zemi 30 hektārus. Izvēloties pircēju netika vērtēta ne biznesa plāni, nekas no šā nebija. Jo praktiski pretendentiem bija iespēja piedāvāt cenu un šīs iekārtas aizvest arī prom, kā arī daļa no konkursā pieteikušiem arī bija paredzējusi. Izrādījās, ka uzvarējušā uzņēmēja interese tomēr ir nodarboties ar metalurģiju Liepājā. Savukārt Liepājas SEZ izmantoja savas pirmpirkuma tiesības uz zemi, kas tika piedāvāta kopā ar iekārtām. Ekonomikas ministrijā neuzskata, ka valsts un pašvaldības rīcība būtu iedzinusi strupceļā investoru. Tas arī diezgan skaidri bija atspoguļots, teiksim tā, izsoles dokumentācijā un arī atbilstoši regulējumam pašvaldībai šādas tiesības bija. Un faktiski tad pretruna starp to, ko paredzēja valsts un ko darīja valsts vārdā Felms, kam bija uzticēts veidot šo procesu, lielā mērā neredz. Investori sākotnēji pieļāva iespēju uzsākt darbu vēl aizvadītā gada laikā, taču nekā. Domstarpības radījusi SEZ kavēšanās slēgt zemes nomas līgumu. Ja mēs izsakām vēlēšanos atjaunot darbību, tad gadienā Liepājas SEZam jānoslēdz ar mums ir ilgtermiņu līgumus. Ar turkiem piederošo Liepājas stīlu pagaidām noslēgts līgums par 7 hektāriem zemes, kas ir spēkā līdz 23. Gada pavasarim. Iekārtu īpašniekam pirms noslēgt ilgtermiņa līgumu prasīts pamatot savas biznesa ieceres, plānoto investīciju apjomu un termiņus. Rezervācijas līguma laikā uzņēmumam ir iespēja un arī tāda garantēta tiesība šajā konkrētajā zemes gabalā tātad izstrādāt tehnisko projektu, precizēt savu biznesa plānu, saskaņot šo projektu būvvaldē un saskaņot ar visām atbilstošajām institūcijām, tātad faktiski izdarīt visu līdz pat būvatļaujas saņemšanai, lai jau tad, kad šis te viss ir izdarīts, nākt uz SEZ vēlreiz un jau saņemtu, var teikt, noslēgt jau ilgtermiņa šo te nomas līgumu vai šinī gadījumā apbūvas tiesības līgumu. Ja tev jāiegulda ir līdzekļi, kuru atpelnīšanās termiņš ir 10 gadi, bet tev ir līgums tikai vēl atlicis, mums principā līgums ir atlicis tikai vēl uz gadu un dažiem mēnešiem, tas nozīmē, ka tas nav iespējams un vai šāda situācija ir netīšām radusies vai kāds viņu speciāli tā rada, grūti man to ir. Saprast. Par SEZ kavēšanos ar līgumu rudenī rakstīta sūdzība arī premjeram, kas to pāradresēja ekonomikas ministrijai. Tās vārdā atbildēja valsts sekretārs, kurš vienlaikus ir arī ministrijas pārstāvis Liepājas SEZ valdē. Ministrija visas iesaistītās puses aicināja uz kopīgu sarunu. Tā gan būtiski neko nav mainījusi.
Jo jāsaprot ir arī tas, ka mēs kā pašvaldība, kā arī speciāla ekonomiskā zona, neesam ieinteresēti, ja kāds attīstītājs uz laiku, kas ir ilgtermiņš, neko šajā teritorijā nedara. Un tāpēc ir šis rezervācijas līgums, kas dod iespēju sagatavoties abām pusēm. Jo dažbrīd arī uzņēmēji saprot to, ka pēc šī gada varbūt tā nav īstā vieta, kur attīstīt savu biznesu. Varbūt tur ir kādi citi argumenti un secinājumi. Lai noslēgtu ilgtermiņa līgumu, uzņēmumam jābūt arī atļaujai no vides dienesta. Šis process ir sākts un Liepājas Stīla pārstājas uzsver, ka ražošanai izmantos metālūžņus un apgalvo, ka esošās iekārtas ir uzskatāmas par pietiekami jaunām un atbilstošām Eiropas prasībām. Vienīgais, ko īpašniekam nepieciešams darīt šajā situācijā, ir sekot līdzi infrastruktūras stāvoklim. Tas ir apkop, mainīt filtrus, attīrīšanas iekārtas un pēc tā runāt par kaitējumu vidē nav pamata. Vides dienas secinājis, ka Liepājas Stīla, pārņemot tikai daļu no bijušā uzņēmuma, nāksies iepriekš izsniegto atļauju atjaunot, kas pēc procedūras ir līdzīga kā jaunas izsniegšana. Turklāt pirms tam operatoram būs jāorganizē ieceres sabiedrisko apspriešanu.